jau baigā krāsla, nu, bišķiņ var kaut ko redzēt, bet atnāca uz bebrāriju, kaut kur šauja bebrus, bija nolaists dambes, te bija baigais uzpludinājums iepriekš pavasarī, un tagad pīles ielēdās, un neesmu šogad nevienu bebru redzējusi, nu, tā kā vispār neesmu nevienu bebru redzējusi, un pēkšņi sāk viļņoties ūdens, un ir dzīvnieks, un viņš kustās, un tā kā uz priekšu, un uz atpakaļ, un gar krastu, un kaut kā uzvedās šausmīgi nervozes. Es nesaprotu, kas tam bebram, kāpēc viņš ir tik šausmīgi nervozes. Gar vienu krastu, gar otru krastu, iekšā, ārā, iznirst, un ņemās pa to ūdeni, viss grāvis šūpojās. Un es domāju, kas tur notiek, kas tam bebram ir, varbūt tāpēc, ka dambis nolaists, viņš nervos un baidās, bebri parasti atpeld, paskatās un vai nu slēpjās, vai uzsit rasti peld prom. Beigās izvilku, paņēmu mērķeru, no pulsāra sāku filmēt, skatīties un izrādās, ka tas ir ūdrs, saprotiet, tas ir ūdrs, un jā, ieskatoties, mērģerī pulsārā ir redzams, ka asti ir gara un tieva, nevis plakana un plata kā bebram. Un tā viņš tu ņēmās un aizņēmās prom. Labi, kā paskatījos. Jo vienmēr atceramies, ir jāšauj uz skaidri redzam mērķi. Ir jāpārliecinās, ka tu redzi to, ko tu redzi. Un bija iespējams novērot tik tuvā distancē ūdru. Viņš iznirst ārā, un tarkali burbulīš, un tarkali iznirst ārā, bet tik nenormāli, nervos uz vienu pusi, uz otru pusi, uz vienu pusi, uz otru pusi. Baigi interesanti.